Re! Viss ēters ir te! Kara darbība Ukrainā un Latvijas iedzīvotāju vēlme pašiem būt gataviem krīzes situācijā aizstāvēt savu valsti ir veicinājusi lielu interesi par brīvprātīgo rezervistu militārās pamatapmācības kursiem, ko rīko Nacionālajie bruņotie spēki. Šogad šāds kurs tiks rīkots divreiz gadā, maijā un augustā. Par to, kādas iemaņas tajā ir iespējams apgūt, kur tās var noderēt un kam, kas šim kursam var pieteikties. Mēs runāsim ar Nacionālo bruņoto spēku kājnieku skolas komandieri pulkvežleitnantu Raimondu Kublicki. Labrīt! Labrīt. Jūs esat kājnieku skolas komandieris, saprotu militārā vienība, kur pirmās militārās zināšanas un pamatiemaņas ik viens arī attiecīgi apgūst, kurš iestājas dienestā NBS. Kā jūs raksturot vispār tos jauniešus, varbūt arī vecāku gadagājumu pilsoņus, kas izvēlas dienēt? Ja tas raksturojums būtu šāds, tad pirmkārt tas Latvijas pilsonis vecumā no 18 līdz 40 gadiem, tad gan vīrieši, gan sievietes vidējais pamatapmācības kursanta vecums ir 26-27 gadi. 10% no kursantiem ir pamata izglītība, 75% ir vidējā vai vidējā speciālā izglītība, un savukārt 15% ir augstākā izglītība. Nu, un tad vidēji 17% no pamatkursa kursantiem ir sievietes. Nu, tādu smalku sociāldemogrāfisko portretu uztaisīt. Tieši tā, smalks raksturojums. Cik pat labam cilvēku apgūst militārās iemaņas alūksnē? Jā, šobrīd mācās 45 karavīri. Kā ir tās, tās iemaņas prasmes, kas tiek šajā tieši pamatapmācībā iedotas militārajā? Uz ko tiek likts akcents? Jā, tad militārās pamatapmācības kursā karavīri apgūst ieroču apmācību, šaušanas apmācību. Tāpat ir topogrāfija, orientēšanās apvidū, sakara apmācība, ir ierindas apmācība, protams, normatīvi akti, kas ir saistoši bruņotajiem spēkiem, fiziskā sagatavotība, ir arī medicīnas apmācība. Medicīnas apmācības laikā karavīri apgūst tā saucamo pirmo paplašināto palīdzību. Diezgan daudz jums jūs iezīmējāt, cik ilgā laikā tas tiek pasniegts? Cik ilgi jāmācās? Jā, pamatapmācības kursa ilgums ir 14 nedēļas kopumā. Jāsaka, ka kurs sastāv no divām daļām. Pirmās daļas ilgums ir 6 nedēļas, otrās daļas ilgums ir 8 nedēļas. Tad pirmā apmācības kursa karavīrs dod karavīra zvērestu un turpina apmācību otrajā apmācību kursā. Un savukārt, tad, kad jau ir pabeidzies otrais apmācības kurs, tad karavīri tiek norīkoti turpmākajiem dienestam uz regulāro spēku vienībām, tādām kā sauszemes spēki, gaisa spēki, jūras spēki, un, protams, arī turpina dienestu zemessardzē. Iezīmēt, lūdzu, kā tas kopējā struktūrā ierakstās, jo es zinu, ka tad Latvijā obligātā dienesta nav, bet ir profesionālais, un šis ir par brīvprātīgo dienestu, mēs runājam šajā griezumā vismaz. Šajā griezumā es pastāstīju, teiksim, par to pamatapmācību, ko tad apgūst ik viens karavīrs, kas ierodās pamatapmācības kursā alūksnē, bet runājot par brīvprātīgiem rezervistiem, arī viņi apgūst tieši šīs te pašas apmācības, bet savukārt īsākā laika posmā. Brīvprātīgā tas ir drusku cita lieta. Tieši tā. Mhm. Attiecībā uz brīvprātīgiem rezervistiem, brīvprātīgo rezervistu kurs ir 3 nedēļas. Tātad šī te programma, par kuru es tikai izstāstīju par 14 nedēļām, viņa ir saspiesta īsākā laika posmā. Kāda ir kritērija, lai vispār varētu tikt, teiksim, uz šiem brīvprātīgo apmācības kursiem? Jā. Tad attiecībā uz brīvprātīgiem rezervistiem tie kritērija ir, pirmkārt, Latvijas pilsonis, otrkārt, vecumā no 18 līdz 50 gadiem. Tad nevar būt sodīts par tīša nozieguma izdarīšanu. Nu, un tāpat ir jābūt vismaz pamat izglītībai, un neapšaubām ir jāatbilst zināmiem veselības kritērijiem un pavisam minimālai fiziskai sagatavotībai. No tās gan nevajag baidīties. Jā, par to fizisko sagatavotību gribēju mazliet plašāk, jo daudz ir dzirdētas sūdzības par to, ka, piemēram, jaunieši sportā ir tik slinki daudzi palikuši, un tad ir šķības muguras, un nav tur tās atlētiskuma, kādu varbūt daudz sagaidītu. Kā tad īsti ir? Nu, ar to sportošanu un fizisko sagatavotību ir tā, ka faktiski kājnieku skola ir vienotām vietām, kur ir plašas iespējas sportot ne tikai ārpus telpām, bet arī iekštelpās. Pagājušajā gadā tad tika atklāta jaunā sporta zāle.
Un fizisko sagatavotību karavīriem mēs palīdzam uzlabot un sagatavojam viņus jau kursam nopietnāk tajā saucamajā ieskriešanās periodā. Tas ir viens, divas nedēļas pašā sākumā, kad karavīrs atnāk, mēs notestējam, saprotam viņa fizisko sagatavotību un tad atbilstoši, nu, bez maz vai pie katra individuāli piestrādājam, lai šī te fiziskā sagatavotība būtu tādā līmenī, ka viņš varētu pabeigt pamatapmācības kursu vai brīvprātīgā rezervista, apmācības kursu vismaz ar rezultātu apmierinoši. Tik īsā laikā var uzdzīt to līmeni, jā? Vienu, divas nedēļas? Jā, labi strādā. Strādājot to var izdarīt, jā. Strādājot to var izdarīt. Kā ar tām brīvprātīgo rezervistu apmācībām vēl pēc atgriežoties no iepriekšējām sesijām? Kādi ir secinājumi bijuši? Cik vispār ir tā interese liela bijusi un iepretim šim gadam noteikti jā. Varam vērtēt dinamikā? Nu, tā interese ir bijusi liela, ja teiksim, salīdzinām ar pagājušo gadu, tad pagājušajā gadā tas bija vairāk kā 100 cilvēki pabeidza kursu, gan tika pieņemti un pabeidza kursu 35. Šogad ir tā, ka anketas jau ir pieteikuši 174. Tie, kas vēlās, teiksim, piedalīties kursā no šiem te 174, tad 110 ir vīrieši, 34 ir sievietes. Tas vecums ir no 18 līdz pat 50 plus gadiem, tur trīs gabali ir virs 50 gadiem. Un tad tas galvenie secinājumi, teiksim, arī ir bijuši tādi, kad nu, tas kurs ir gana intensīvs. Un tā iepriekšējā, nu, brīvprātīgo rezervistu kurs bez brīvdienām tomēr ir licis mums izdarīt zināmas secinājumus. Līdz ar to, atšķirībā no iepriekšējiem gadiem šajā kursā mēs arī praktizēsim to, kad rezervisti tiks laisti brīvdienās, proti sestdiena, svētdiena, brīvprātīgiem rezervistiem būs brīvdiena. Aha. Tāpat uz šo maija kursu vēlētos uzsvērt, kad ir pieteikuši, jau izdarījuši izvēli 44 brīvprātīgie rezervisti. Proti uz maija kursu, kurš ir paredzēts no 6. maija līdz 27. maija. Jā, nu interesi auga, tāpat kā par iestāšanos zemes sardzē, interesi auga, tā tiešām ļoti laba ziņa. Starp citu, vai ņemot vērā to, ka tepat netālu no mums Ukrainā notiek karš, kaut kādā veidā ir mainīts arī tas pamatapmācības kurs, tur prasmju zināšanu ziņā kaut kas modificēt? Nu, saistībā ar karadarbību Ukrainā, es teikšu, ka vairāk mēs arī tomēr praktizēsim karavīru apmācību tieši ar atbalstu ieročiem, nu, sekojot līdz karadarbībai Ukrainā. Bet šobrīd nu, tādas dramatiskas izmaiņas nav veiktas. Jā. Ja mēs par praktisko pusi vēl runājam, 174, jā, teicāt, anketas. 174 anketas, jā, un 144 no tiem jau ir, kā teikt, atlasīti un gatavi. Ir runa tagad par maiju vai par augustu, vai viens jau ir pilns mēnesis, un tagad var tikai uz vasaras otru pusi kandidēt. Kā ar tiem, kas vēl tagad rīt panorām skatoties nolēmi? Arī uz maiju vēl ir brīvas vietas. Jā, tā mūsu kapacitāte ir nu, diezgan liela, es teiktu, kad būtu gatavi apmācīt ap 100 karavīrus. Ko jūs vēl kādam, kas šobrīd domā, interesanti izklausās, bet trusku tomēr bail, varbūt, ka tomēr ne. Ko jūs teiktu, nāciet, būs labi, būs interesanti, būs vērtīgi, ar kādu vēl nu, tādu āķi, ar kādu piesaistas momentu jūs vērstos pie tiem, kas šobrīd varbūt ir ieinteresēti pievienoties? Nu jā, Kainīgas skolas devīze ir drosma, disciplīna, uzvara. Tad es bieži vien šo te devīzi sasaucu ar, nu, teiksim, tādu iespēju. Proti, nu, drosme tas ir, tev ir jābūt gana drosmīgam, lai tu, kā teikt, nu, izsistu zināmā mērā sevi no šīs te komforta zonas, gana disciplinētam, lai pievienotos šim te kursam. Nu, un tā uzvara, tā ir tā pirmā uzvara, kuru, teiksim, karavīrs arī iegūst. Bet es domāju, ka brīvprātīgo rezervistu kurs, viņš arī paver plašas iespējas apgūt šīs te zināšanas, kuras noderēs ne tikai nu, karavīra ikdienā, bet arī zināšanas, kas noderēs civilajā dzīvē. Tā viena no tām svarīgākajām zināšanām, ko es jau pieminēju, tas ir pirmās paplašinātās palīdzības kurs, kur karavīrs nu, arī kā civilajā dzīvē būs spējīgs sniegt pirmo palīdzību savam līdzcilvēkam. Tāpat arī, protams, orientēšanās apvidū mežā varēs nepazust, doties droši. Ļoti vērtīgi. Tikko, tiešām prieks par cilvēkiem, kuri tagad arī ar lielu interesi ir gatavi iesaistīties valsts aizsardzības.